Kaimiņi baigi labē, mēs te daudz un draudzīgi esam. Bet ievērojam 2 metru distanci un nepulcējamies kopā. Lūk, ievērojam laukumiņš ar cietnums. Min, tūlīt jau mājas būs. Es jūtos tā kā laukos īstenībā, nu, bet pusstundas braucienā līdz Rīgas centram. Tādā ziņā daudz meži, lauki, ja mēs staigā. Citreiz pilnīgi skrien no rītiem krosu, tur tālāk vēl pāris kilometrus tālāk kaut kaut govis ganās. Un kad tu jūti ritīgo lauku smaržu, govis sūdzi, tad ir tāda sajūta, ka tu pat neesi tūrīgai. Pēc atgriešanās no Maskavas Kaspars vienatnē šeit pavadīja visu karantīnas laiku – 14 dienas. Pēc tās izlases kapteinis uztaisīja COVID-19 analīzes, kas bija negatīvas. Bet tev bija simptomi kaut kādi vai? Nē, simptomi nebija. Es tā drošības pēc, jo es pazīstu Gulbju laboratorijā tur cilvēku un viņš teica, ka labāk uztaisīt, jo daudziem jauniem cilvēkiem pat simptomi vispār nav bijuši, kam bija pozitīvi testi. Tā kā es drošībai uztaisīju, jo tomēr no Krievijas atbrauc un nezinu, kas tur Maskavā ir darījies. Protams, bija žēl, ka nevarēju būt kopā ģimeni visu šito laiku, bet bija daudz laiks sev un mājas darbiem, dārza darbiem. Lielāko daļu paspēju izdarīt. Vienīgi tie vakar bija tad boring baigi, ja sēdu viens pats un saku ziņas noskaties un negulēt jau tur 9:00 vakarā, tā kā pensionārs. Viens no sanāk plānotajiem mājas darbiem bija jumta tīrīšana. Sākumā uzkāpis pats, taču sapratis, ka bez speciāla aprīkojuma tas ir bīstami. Tāpēc saukt palīgā profesionāļi. Pārējie darbi paveikti paši spēkiem. Bruģis ir ar rokām viss izložņā uz ceļiem, viss atsūnots. Katra mazā līnijiņa ar nazīti un krāsošanu. Terasa aizmugurē redzēsiet to visu pārkrāsoju. Baseins iztīrīts, zāle. Vakar, ne aizvakar es noērēju, tagad jāgaida tikai pēdējais darbs, kas palicis, ir sagaidīt tās lietus dienas, ka būs nomēslot. Nu jā, tā es arī vasarā pavadu lielāko daļu laika, nekur baigi neceļoju, jo man arī baigi kurortu nekādu nevajag. Te var visu dienu te ir sālot šitā kā iet, iznāca mierīgi. Tas bija viens no mazajiem sapņiem, ka tā kā būs līgums, ka būtu tā, man būs arī baseins pie mājas. Nu, es nezinu, vai tas ir... Tā ka sapnis, nē, es vienkārši uzaugu arī pie vecākiem mājā, bija baseins ārā, tur ar rokām bija rakts, pēc tam betonēts paši, visi darīja, krāsojām, bet jā, tad bija tā doma, ka vienmēr jābūt baseim. Kaut kāds darbs darb, pļauj zēlu, nopļauj, uzreiz ieskrēju ielac un baig forši tā atsveidzināties. Kamēr sporta pasaulē valda liela neziņa, Kasparam nākamās sezonas plāns jau ir skaidrs, atlikušas vien formalitātes. Es esmu vienojies vēl uz vienu sezonu palikt KHL līgā. Pagaidām klubu neteikuši, jo oficiāli es vēl esmu Spartakā, bet Spartaks tas nav. Baumas, ko es pats ziņās izlasīju, ka mūs negribēja vairs paturēt, tas bija taisnība. Tad aģents piedāvāja vienu variantu un mēs tā kā līguma puses savu parakstīs. Vienkārši jāgaida, kamēr 1. maijā apstiprinās visu līgu. Vēl vienu gadu darbs ir vismaz labāk sēdēt, kā saka, ar līgumu kabatā un gaidīt, ka beigsies viss šis, nekā pēc tam meklēt kaut ko. Bet tādā ziņā klubi ir gatavi arī slēgt līgumus un nav tādu, neizjūt to, ka viņi iepauzēja šobrīd arī? Ir klubi, kas iepauzēja, tāpēc, ka viņi paši nezina, kas būs ar finansēm. Ir arī jau oficiāli viena komanda, kas vispār pateica, ka nespēlēs jau visu naudu sportam, kas bija domāt novirzīs cīņa ar Covidu. Man aģents teica, ka ir baumas, ka vēl kādi 3 klubi varētu KHL nolikt no sezonas, jo tiešām smaga situācija. Bet tie klubi, kur ir pilsētas finansējums vai kaut kādu gubernatoru finansējums, bet kur ir privāti sponsori, tur it kā viss būšot OK. Opa, tevi! Redz, kā es gribēju. Tur īpa vajag dzīvu mēķi un aiziet. Daugaviņa aizraušanās ārpus hokeja, gluži kā daudziem izlases spēlētājiem, ir golfs. Kaspars ir viens no retajiem visā pasaulē, kurš var lepoties ar hole in one.
Latvijas Open vēl pie tam tas bija kaut kad 6 gadi jau apakaļ. No 195 metriem ieliku. 15. bedrē Ozo golfa laukumā. Nu, tās emocijas var salīdzināt ar golu svinēšanu. Bija trakāk nekā hokeja? To morāli bija krūtāk tas, kad tu zini, ka tā varbūtība ir. Nu, viens tur pret 17 miljoni no amatieru golferiem ir iesist hole-in-one. Un, nu, hokejā jau tu, tā kā, tur 5 spēles neiesi, tu baigi pārdzīvo jau. Tā kā, nu, es domāju, ka bija tāds... Tad bija tāds šoks, es teiktu. Nevis prieks, bet šoks, jo tu skaties, ka man pilnīgi no tādiem 195 metriem es jau redzēju, ka tā bumbiņa iekrīt. Un visu tā, saku, man liekas, ka ir iekšā. Kad ir hole in one, tagad ejam pie karoga. No T-box izskatījās, ka iekrit. Ir cerība. 100% hole in one. Ženja, pravierit. Hole in one. Hey, hole in one. Cik nu viss salauzt? Golfā? Salauzt nav neviena, bet man ar iPhone salauzt bijis, ne jau. No dusmām sit pa golfa somu savē, un aizmirst, man telefons somā, un tieši pa vidu viņam, kā ievelk ar dzēli šito. Mums šādā V-burtā bija iPhones, bet viens drivers ar ķīšu zarā iemests no dusmām. Galvenais baigi labais, es nezinu, pēc tam baigi nožēloju. Daugaviņam aiz muguras līdz šim produktīvākā sezona kontinentālajā hokeja līgā. Regulārajā turnīrā sakrāti 40 rezultativitātes punkti. Gūto vārtu ziņā – otrā labākā. Nu, statistikas ziņā bija labākā sezona, bet tāda morāla laikam vissmagākā bija, jo tas sākums bija katastrofāls. Varbūt tieši statistikas ziņā kaut gan spēle kā bija laba. Tāpēc ir grūti tā raksturot. Es saku, tāds viens vilnis uz leju, un pēc tam visi vienkārši gāja uz augšu. Nu, un play-offā tāds nesaprotams, it kā gribējās vairāk izdarīt, bet nesanāca. Un, nu, galvenais, ka līgumu dabūja, tas jau nozīmē, ka novērtēja to, ka diezgan labi sezonu aizvadīja. Un tomēr iemet otro sezonu pēc goliem, kas ir labākā. Un tiešām tādā grūtā situācijā izlīst no tās bedras, kas bija laikam liels prieks tādā ziņā to otrā sezonas daļa. Pārliecinoši labākā sezona otrās puses. Nacionālās hokeja līgas sezona tika apturēta marta sākumā. Līgas vadība joprojām meklē risinājumus sezonas atsākšanai, taču lielas bažas ir par spēlētāju fizisko sagatavotību. Ko hokejistam nozīmētu tagad pēc šādas pauzes ielikt apakaļ? Lai arī tu tur mājās visu laiku tev ir kaut kādi vingrinājumi, bet tev nav ledus, tev nav tās slodzes, kas ir uz ledus. Un daudz speciālis saka, baigi lielais traumrisks varētu būt, ja tagad atsāk kaut kādā brīdī. Nu, traumrisks arī, protams, bet tur tas hokejs būs diezgan tāds vasarīgs, es domāju. Nu, tā kā pirmssezonā, kad tās draudzības spēles, kad tur rezultāti 8-6, droši vien kaut kas tam līdzīgs arī būs, jo bez ledus nav iespējams sev uzturēt hokeja formā, teiksim tā. Es vienmēr esmu teicis, vienalga, cik tu skrien stadionā, kādus krosus, cik apjomu tu izdari ārpus tur trenažēru zālēs, tu izēji uz ledus pirmo reizi un tu nosprāks uzreiz pirmajā treniņā. Tā ir vienkārši cita pasaule. Un, ja tev nav ledus tagad 2 mēneši, teiksim tā, un tev atsāks jūlijā, un tev pateiks 10 dienās, davai patrenējamies 10 dienas un sākam spēlēt, būs smagi. Ja tas var aizņemt pat 1,5 mēnesi, lai tu tā 100% formu uz ledus dabūtu. Elvis, pārsteidz ar savu līgumu? Nu jā, šodien patīkam bija izlasīt ziņas. Malacis, es viņam uzrakstīju arī, kad liels prieks par viņu, jo sezonas sākumā viņam rakstīju tajā brīdī, kad bija tā bedra viņam morālā, droši vien mēģināja atbalstīt, teica, lai nepadodās. Es vienkārši zinu, ka viņš ir ļoti labs vārdsargs. Un es jau ar viņu runājot sapratu, ka viņš pats sev jau bija tur nograuzis. Tāpēc tāds īpašs prieks, ka viņam tur aizgāja viss un viņš pierādīja. Un žēl, protams, ka viņi ir 2 labi vārdsargi tur komandā, jo Elvim tas ir tad mīnus. Viņam jābūt 1 labam vārdsargam komandā, tad viņš jūtās kā zivs ūdenī. Bet redzēs labs līgums, lielāks kā tām vārdsargam, tad viņš jūtīsies kā pirmais vārdsargs un spēlēs. Skaitļi 3-2 Latvijas komandas labā un spēle galā! Šogad aprit 20 gadi kopš Latvijas izlases vēsturiskās uzvaras par zvaigžņoto Krievijas valstsvienību 2000. Gada pasaules čempionātā. Kasparam tolaik bija 12 gadi. Kamēr daudzi nervozēja pie TV ekrāniem, Daugaviņam bija treniņš sporta pilī. Es domāju, ka visa Latvija tajā dienā
bija šokēta un pārsteigta un priecīga, un es domāju, visas emociju vilnas nāca ārā, jo es atceros, mēs spēli sākām skatīties, un tad es aizgāju, nu, mums bija uz ledus jāiet uz treniņu, un pat kā treniņš beidzās, visi vēl skrēja pilnīgi līdz ģērtuvē, slidām vilka nost formu, lai beigas redzētu, un tagad tu ieraugi 3-2 priekšā, un tas pēdējās minūtes, es gan atceros, ka tur tas spiediens bija tāds, ka tur kā izdzīvošana bija laukumā, un tad visi, es vēl atceros, ka pēc tad treniņa brauc mājās, ka visi Rīga karogiem brauc mašīnas un taurēji bija, nu, kruta bija. Bet, nu, jā, tā ir klasika. Vēl tikai, laikam, Baltkrievijas spēle var pārspēt olimpiskajā kvalifikācijā to spēli, kad no 2-4 vinnēt 5-4, tur tas tikai, laikam, ir leģendārāks mačs. Bet tu esi redzējis pilnā garumā vēlreiz to spēli? Baltkrievijas? Nē, Krievijas. Krievijas? Es visu pilnā neesmu redzējis. Es esmu visus golfs, protams, redzējis, bet būs iemesls varbūt apskatīties tagad.